Vasaras sezona tuvojās, un ar to, ka vasaras sezona tuvojās, es jums pasāstīšu šajā video nelielus trikus, kā lietot paštonējošo krēmu. Un, protams, jums ir arī tāda iespēja, kā iet sauļoties, iet uz solāriju, sauļoties dabīgajā gaismā, sauļoties UV gaismā, kas ir solārijos, vai arī, protams, izmantot paštonējošos krēmus. Es personīgi jums izvēlos paštonējošos krēmus, tad, ka pirmkārt es varu izvēlēties, cik tumši es gribu būt, cik ātri es gribu būt tumša, un treškārt es pat varu kontrolēt, kas notiek. Un es arī personīgi uzskatu to, ka tas ir daudz veselīgāk nekā sauļoties, ja tieši tagad, kad ir iznākuši tik daudz pētījumi par to, cik nelabvēlīgi ir sauļoties saulē, un ka tas arī padara jūsu ātri daudz vecāku. Tāpēc šodien es jums pastāstīšu un parādīšu ļoti ātri, kā dabūt to ļoti labo paštonējošo iedegumu. Nu, izmantot visu, kas ir nāk no draugām. Pirmais, par ko mums ir jāprano, ir loģiski paštonējušās putiņas. Es visvairāk mīlu izmantot no draugām St. Moritz paštonējušās putiņas. Šis ir medium un šis ir dark. Dark es izmantoju pārsvarā vasarā, vai arī uz savām kājām, vai arī uz, varbūt uz kaut kādu ķermeņa augšējās daļas. Man patīk miksēt pa lielam uz savām rokām un uz savu ķermeņu. Man patīk izmantot midēju, it īpaši uz sejas. Kaut arī es jums šodien parādīšu, kā uzlikt paštonējošo krēmu līdz sejai, tāpēc, ka lielākoties laika, kad es lieku kosmētiku, ja jūs neizmantojat kosmētiku, es, protams, varat izmantot arī paštonējošo krēmu pa visu savu seju, un es jums parādīšu, kā to panākt gatavu, bet es izmantoju tikai līdz šai daļai, jo man vienmēr ir tonālais virsū uz sejas, un ja es lietoju tonālo katru vakaru ņemot no kosmētiku, man paštonējošais no sejas aiziet 3-2 dienās, un tas ir vienkārši bezjēdzīgi. Šīs putiņas ir ļoti labas ar to, ka pirmkārt viņas ir ļoti pieejamas, viņas maksā 6-7 eiro. Otrakārt, šeit ir diezgan daudz produktu, kas jums pietiks uz 2-3 mēnešiem, kas ir ārprātīgi lēti un labi. Protams, jūs neiedaugums nebūs tik brūns 3 nedēļas. Viņš pakāpeniski ies nos un paliks viņa gaišāks. Tomēr jūs varat likt pa virsu, piemēram, kad jūs redzat, ka jūsu paštonējošais krēms jau ir drīz nogājis nos, jūs varat ņemt un klāt jaunu slāni virsu. Bet par to es jums tagad pastāstīšu, kā un kāds soļi un parādīšu nedaudz demo uz sava ķermeņa, kā es to darīšu šodien. Es esmu tagad vīlīti. Un es gribu jums parādīt visus soļus, kā es panākšu savu iedegumu, rādot šeit savas miesiņas. Un pirmais solis, ko es gribu jums pateikt, ka dienu pirms tam es vienmēr lietoju skrubi. Kāpēc skrubi? Tāpēc, ka tas noņems jau kādus netīrumus, jau kādas ādas, kas jums ir palikusi pāri. Un mēs reāli katru dienu zaudējam diezgan daudz ādas. Un varbūt mēs to nejūtam, bet mūs ļoti ātri reģenerējas āda. Tāpēc ar skrubīti jūs varat panākt to, ka ja visa liekā āda ir prom. Un es izmantoju šo Kruidvat Moments of Me Relax Salt Scrub. Es izmantoju parasti skrubis, kurus nesatur ar eļļu, kur ir tāda ļoti savs, un šis skrubis ir ideāls priekš tā. Un es izmantoju dienu pirms tam, es ieeju dušā, tāpēc, ka tad man āda ir nomierināsies, viss ir iesūcis un tā tālāk. Un tā ir vienkārši daudz parocīgāk, jo pēc tam, pēc dušas, es izmantoju jau kādu body milk, kas ķermeņam pieniņu, es izmantoju vairī mitrinošos krēmus. Un man ļoti patīk Nature Box, šis mitrinošais ķermeņa pieniņš. Viņš ir ļoti plāns, tā kā ļoti plānā tekstūra, tāds ļoti... Es teiktu, viņš nav diezgan biezs, viņš nav kā mitrinošais krēms, kurš riktīgi ilgi sūtās iekšā. Un man patīk vienkārši paņemt un iesmērēt visā savā ādā un iet gulēt, vienkārši sasmērēs kārtīgi. Tāpēc, ka jūsu paštonēšas tu izskatīsies slikti, ja jums būs sausāda, tāpēc, ka paštonējušies ieķersies, kur ir sausāda. Un tagad, pirms es atkal sākšu likt paštonējušo, es paņemšu nedaudz pieniņu un iesmērušu savas rokas, tāpēc, ka rokas par sausas, elkoņus, ceļus, pēdas, viss, kas jums ir saus. Un es tiešām iesaku, plaukstas, elkoņus, pēdas un ceļus ir iesmērēt pat, ja jūs smērēties vakar. Vienkārši iesmērēt otrais, tā kā dubults neplīst. Un ļaujiet kādas 50 minūtes šim iesūkties. Kā tīk iesmērēt. Un tad mēs turpināsim šo video. Jūs pat nepamanīsiet, ka paies 5 minūtes, bet es jums saku paies 5 minūtes.
pēc... un vēl seju, obligāti seju. Tā kā šodien neko nedarīšu sē, tikai līdz šejienai. Vienkārši uzliekat mitinošo, lai sejai neko neķerās, tāpēc, ka mums sejas ir diezgan sausas. Tas ir pat šokējuši, cik sausas mums ir sejas. Kad pagāja 5 minūtes, es izmantoju divas lietas. Es izmantoju šādu sejas otiņu, ko es izmantoju priekš sejas un priekš pirkstiem, priekš rokām. Vai kaut kādām vietām, kur es gribu detalizētāk. Palielam es izmantoju šāds otiņas priekš sejas. Tāpēc es varu izmantot lielākas, varu izmantot mazākas, varu izmantot lielās fluffy otiņas. Es pieeju, ka drogas vēl nopirkt drāga kaut ko 3 eiro tādu lielu otiņu, ja es gribu tā kārtīgi, kārtīgi, un arī acīs, un degu, un visur, visāds otiņas priekš sejām. Un priekš ķermeņa es izmantoju šādu, kas ir arī St. Moritz, šāds cimdiņš, kuram ir tāda kā mīkstā puse viena, un otra puse ir ar St. Moritz bučiņām. Un ko es daru? Es uzlieku šo savas rokas. Es izmantoju šo medium. Un mēs izmantošu darkus kājām, bet tad jau redzēsim. Un es sākratu šo produktu. Tāpēc, ka mums ir putiņas, un šis parasti, kad stāv, kļūst par šķidrumu. Un es uzlieku virsū, un es vienkārši smērēju. Tas nav. Un godīgi saku, cilvēki var arī paši sev. Daudz saka, o, bet es nevarētu tikt svai mugurē klāt. Īstenībā jūs ir daudz lokanāk nekā izdomājat, un ja grib ļoti, jūs varat izdarīt to arī paši mājās. Un jūs jau redzat, ka es palieku ļoti, ļoti brūnākam. Un... jā! Un sākumā jūs izskatīsieties crazy, jūs izskatīsieties ļoti oranži un brūni, bet, kad jūs nomazgāsties, tāpēc, ka paši to nejušo vajag noskalot, jūs varat būt... Tas ir atkarīgs no tad, cik stipri jūs gribat un cik ilgi jūs gribat paši to neiešo. Jūs varat atstāt uz 2 stundām un tad noskalot to nost. Jūs varat atstāt uz naktim. Piemēram, jūs varat paņemt, kā es ļoti, ļoti bieži daru. Es eju dušā, nevis dušā, un pēc tam nākamajā dienā vakarā, pirms es eju gulēt, es uzlieku paši to neiešo krēmu. Un kad jūs esat uzlikuši uz savām visām rokām, atlikumu, kas man ir palicis uz cimdiņu, es nelieku papildus produktu, es iesmērēju pirkstos. Un kārtīgi apkārt, visām pirkstiņiem, visām krociņām. Un šeit, lai mums nebūtu strauji pārēja, es šādi daru. Ļoti maigi, nespiežot klāt, es vienkārši iemesēju. Apkārt pirkstam. Neaizmirstiet arī priekšējo pirkstu daļu. Un... es parasti uzstāju uz nakti, un tad no rīta pirms uzstāju, pirms darba, es ieskrienu dušā un es noskalojos. Bet paštunēšam ir ļoti specifiska smarža, tāpēc ņemiet vērā, jums vajag rīktīgi sevi pabērst. Tāpēc nederēs, ka jūs ieskrēsiet dušā uz 5 sekundītēm, un jā. Tāpēc rēķinieties ar to, ka ja jūs to derēt nākamajā dienā, ka jums vajag veltīt kādu laiciņu. Un ja jums ir balsas smarža pīģāmu, vai sasmērēt, neuztraucaties. Jā, šis var sasmērēt, bet šis ļoti ārkārtīgi ātri izmirgājās laukā. Vienīgais jums gults vai smaržos pēc paša to neiešu, jo, kā es jums saku, ir specifiska smarža. Tāpēc vienkārši ņemiet vairāk, ka jums būs jānomaina gults vai ne. Labūt jūsu partnerim, ja jums ir kāds otrā pusīte, varētu nepatīk šī smarža, bet var arī pirms masēt uz 2-3 stundām pirms jūs iet gulēt un tādi iet dušā. Bet ņemiet vairāk, tas nebūs tik ilgi. Un tagad maigi visiem sēmi. Un aizmirstam starp pirkstiem, daudz cilvēku aizmirst, es arī agrāk vienmēr aizmirstu. Un neesam nekad švīgs pārbaudam. Nu vienai ielūkumā, esam šeit dažkārt cilvēku aizmirst. Tagad, kad es esmu visi kārtīgi iesmērēsies, kā es redzu mani muguru, un jā, jums nav jāņem vērā šādu pleķi, tāpēc kā... Varbūt, ja jums nepatīk, jūs varat viņus izlīdzināt, bet es neko nenosaka, ja jums ir tāds švīciņas. Ja viss ir pārklāts, tad viss ir pārklāts. Bet tagad es jums gribēju parādīt, ko es daru ar savu seju, ja es gribat iesmērcēt. Es noņēmu no sevis kosmetiku, un kā es redzat, es esmu uzlikusi līdz šejienai, bet es bišķiņ pavilkušu uz augšu. Es paņemu nedaudz produktu savas otiņas, un palielam visu, ko es daru, ir vienkārši. Jo mēs eju iekšā, un es pavisam visam viegli ilgšu sejā. Un, protams, jūs varat to darīt arī, piemēram, esot mājās, jums vienkārši paliek tāds
ka, ai, es gribu, lai mani seja rietonēta arī. Jūs vienkārši liekat. Es jebkurā gadījumā lietoju tonālo, tas man tas īsti nav vajadzīgs. Daudzas pierītes. Un tas nekas, ka ir švīkaini. Jūs redzat to, ka šis nav tonālis, jums nav jābūt perfektam. Un neaizmirstiet ausis. Cilvēki parasti aizmirst ausis. Un vienkārši visur, starp degunu, uz degunu, jūs mērājat kārtīgi. Un es diezgan ātri noņemšanas uzsēst kaut kur reāli pēc stundas. Un visu šo es paturēšu kaut kur 2-3 stundas. Ja es gribu, lai jums turēs kaut kur 3-4 nedēļas, turiet visu nakti. Vai vismaz kaut kur 5 stundas. Bet, jā, tagad es iešu, dzīvošu savu dzīvi, kārtošu savu istabu un atgriezīšos pēc 2-3 stundām. Tad ir nākamais rīts un es jau biju iegājusi dušā vakarā. Es aptuveni 5 stundas turēju. Un jūs varat redzēt, ka mana āda izskatās ļoti brūnīgi iedegusi. Šis ir tāds kā zeltains efekts un manu sejas. Jūs varat redzēt to, ka arī ir nedaudz brūns. Man ir apsātis no alerģijas, tāpēc jūs to neņemat vērā. Bet šādi izskatās mans ķermenis. Un šis iedegums ir ļoti jauks. Ir tīpši medium, tāpēc ka viņš nav tāds brūns. Tas ir vairāk tāds kā zeltains, vienkārši tāds pa virsu uz 2-3 toņiem. Viņš nebūs specifiski vienkārši prūns, bet jūs varat viņu palielināt, ja jūs gribat, piemēram, turēt viņu uz visu nakti. Jūs varat uzlikt jaunu kārtu kaut kur pēc 2 nedēļām, īstenībā pēc nedēļas. Un šis tiešām nav neaizņems 101 dienu, tāpēc jūs varat vienkārši eksperimentēt, kā jums vairāk patīk. Un, ja jums šis video patika, visus produktus var iegādāties drogās. Es ceru, ka šis bija noderīgi. Un es ceru, ka jūsu vasara būs fantastiska un ka pavasaris jūs lutina. Un tiksimies nākamajā video drogas kanālā un neaizmirstiet piesakot drogas.